tas noslēpums vai tas ir, ka tu tā kā pasildi ar rokām to drāniņu, un viņu kā vāciņš tā kā turas klāt un pielīp. Un neļauj apkaltēt un uzglabājas. Senos laikos leduskapi nebija un sieru glabāja pagrabos, tad tā ideja tāda arī tapa, kad pamēģināt bišu vaska drāniņus uzražot un tādā veidā uzglabāt šos produktus. Un sākām ražot, mēs esam 3 meitenes, kuras ar šo te nodarbojās. Man šo ļoti patīk darīt. Es to nedaru tādā lielā masveidā un ļoti daudz, un tieši tāpēc saglabājot to vēlmi darīt un darīt tā pa īstam. Tā no sirds. Drāniņas tiek gatavotas no Okotekas certifikāta kokvilnas, kas ļauj to izmantot pārtikā. Drāniņa tiek pārklāta ar bišu vasku, ieguldinot to drāniņā iekšā, iekarsējot. Bišu vasks kopā ar kādu augstvērtīgu eļļu. Vasku ievāc tepat Latvijā. Ļoti kvalitatīvs un augstvērtīgs bišu vasks, ko mēs noteikti vienmēr pievēršam tam uzmanību. Drāniņu izmanto jebkuram pārtikas produktam, kas ir maize, dārzeņi, augļi. Ļoti labi ir uzglabāt pusiegrieztus augļus, tā, lai nesakals tā grieztā daļa. Šī drāniņa ir ilgspēlējoša, viņa ir līdz gadam lietojama. Vēl drāniņa ir jau savu mūžu nokalpojusi, noteikti neizmetat ārā. Viņa, protams, ir paredzēta, ka viņu var sagriezt ķēlītēs un kompostēt. Un mēs atkal savukārt viņas piekrājam priekš tādiem īpašiem gadījumiem, kad dodamies uz mežu ar bērniem. Pēdējais tas bija Lāčplēša dienas pasākums, mums bija pārgājiens. Un tad uz jebkurš koks, ko tu mežā atrod zemē, tu uztrini drāniņu, aizdedzini un vienkārši tā kā lāpa 10 minūtes deg. Un bērniem ir tāds prieks, protams, arī pieaugušajiem. Mēs visi tur tā kā iekarotāji devāmies. Tā kā ielietotās drāniņas vienmēr ir uz izķeršanu.